Re! Viss ēters ir te! Aizvadītās nedēļas nogalē Kauņas ielās un laukumos janvāra dienas baudīja tūkstošiem cilvēku. Ar bagātām kultūras tradīcijām pazīstamā Lietuvas pilsēta uzsāka vērienīgu Eiropas kultūras galvaspilsētas programmu. Un daudzi no pasākumiem notiek arī ārtelpās. Šim notikumam mēs gatavojāmies daudzus gadus. Man ļoti patīk tagad redzēt pilsētu un to, kā sabiedrība iesaistās notikumos visapkārt. Tas ir aizraujoši. Kauņa vienmēr ir gatava tādiem notikumiem, jo ir kultūras bagātākā pilsēta Lietuvā. Mums ir tik daudz ārvalstīs pazīstamu mākslinieku, kas tagad piedalās šajos notikumos. Tas ir patīkami, ka mūs sagaida šāds gads. Apjomīgo Eiropas kultūras galvaspilsētas programmu 22. Janvāra vakarā atklāja grandioza gaismu un mūzikas performance. Kauņas laikmetīgā mīta triloģijas pirmā daļa ar nosaukumu Sacelšanās. Tā notikusi salas Nemūnas upē pie lielākās arēnas Baltijas valstīs – Žalgiris. Pirms pusotra gada, kad sākās darbs pie šī iestudējuma, tā veidotājiem bija skaidrs – tas notiks brīvā dabā. Šobrīd ir mīnus 3 grādi, pūš neliels vējš, bet pats galvenais nesnieg, un tādēļ ir ļoti labi redzams, par ko ir pārvērtusies Žalgiris arēna fasāde par vienu milzīgu skatuvi. Pasākumu ievadīja augstu Lietuvas un Eiropas amatpersonu uzrunas, kas turpinājās ar vairāk nekā pusstundu garu šovu. Tā centrā ir stāsts par pilsētu kā dzīvu būtni, atvērtu un reizē arī mītisku. To veidoja pieredzējušais britu režisors Chris Baldwins. Es vienmēr izpētu, kāda ir zeme un ģeogrāfija, kas veido pilsētu. Balstoties to, izstrādājas iestudējuma aprises. Tātad nenoliek šo pilsētu vidi, bet tieši otrādi izmantot. Ēkas, ielas, upes, tilpes, atklātas un slēgtas vietas. Tām visām ir stāsti, kuras stāstīt. Jo pirms daudziem gadiem cilvēki ir izvēlējušies šo vietu, veidot tieši tādu. Performances priekšplānā Chris Baldwins novieto no kartona veidot konstrukciju. Tā ir Kauņas centrā esošas nepabeigtas padomju laiku ēkas replika, kas šova laikā tiek nojaukta. To visu pavada uz arēnas fasādes projicētie video un Antanasa Jasenkas mūzika. To atskaņo soprāns Joanna Gedmin-Taite, tenors Merūnas Vitkulskis, kuris Viļņa un Lietuvas Nacionālais simfoniskais orķestris Latvijas publikai pazīstamā diriģenta Modesta Pitrena vadībā. Tā ir nedaudz kinematogrāfiska mūzika, kurā tekstam nav īpaši svarīga nozīme. Tā vienkārši ir mūzika, pie kuras var stāstīt stāstus, pilsētas stāstus. Kāda mēs bijām, esam un kāda vēlamies būt. Lai pilnībā īstenotu šova gaismu partitūru, tā laikā tika izslēgts blakus esošo ēku un lielveikalu apgaismojums. Skatītāji izvietojās attālināti blakus arēnai esošajās teritorijās. Provizoriski aprēķina liecina, ka šovu noskatījās 80 tūkstoši cilvēku. Kauņas laikmetīgā mīta triloģijas pirmā daļa ir izskanējusi, bet līdzās simtiem citu pasākumu vasarā un rudenī ar iestudējumiem saplūšana un vienošanās ir gaidāms tās turpinājums. Jānis Lācis, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija no Kauņas, Lietuvā.